Ati. Sveiciens. Mūsu ceļi ir krustojušies Jersikas jaunajā studijā. Un satikšanās iemesls ir parunāt par mūziku, bet arī vēlreiz apsveikt tevi ar Atis Andersons organ trio ierakstu, kas iznāca jau kāds mēnešus atpakaļ, bet droši var teikt, ka ir atradis savu klausītāju, un arī kritiķi ir novērtējuši. Tā kā gan klausītāji, gan kritiķi. Un tādēļ varbūt vēlreiz, kā jūs šādā sastāvā, tad Atis Andersons Hammond ērģeles, Āris Ozols elektriskā ģitāra un Andris Buiķis bungas, kā jūs satikāties un kā jūs nonācāt līdz šim lieliskajam patiesi ierakstam? Tur tas stāsts, par to satikšanos bija tāds, ka visilgāk mēs esam pazīstami ar Āru Ozolu. Tur tā ir gadījies, ka mums ir radniecība, vai ne, esam brālēni, tad principā kopā arī uzauguši, gribot, negribot tā teikt. Vai ne? Un te jau tas mūzikas gaids mums jau abiem diviem jau stipri sen. Viņš jau tā kā, laikam, no sākuma bija Doma skolā jau tā kā no pirmās klases, bet es visu kaut kur apkārt, un man bija tā kā mediņu skola un tas viss. Un tad vienā brīdī, protams, bija tas, ka parādījās ģitāras. Jā, man pašam arī tur skolā bija jāspēlē. Tas bija kaut kāds tas pirmais moments, ka kaut kāda tāda brīvība, tā kā pirmās tā kā muzikālās brīvības izpausmes pilnīgi uz citu instrumentu, vai ne? Esot kā pianistam, ģitāra bija kaut kas cits, un tad jau kaut ko meklē un tā. Un tad no tā laika, protams, viņš tā kā aizgāja pa ģitāru, un es vēl to savu ceļu, tā teikt, meklēju. Tas būtu, atbildot uz jautājumu par Āri, tad mēs arī dažādās situācijās vienkārši ļoti seniem laikiem spēlējām kopā, un pie tam arī Doma skolā džeza nodaļā tur vienā kursā bijām. Tā kā tur ansamblī nospēlējām. Un tā kaut kā dabīgi kaut kā tas ceļš mūs arī tālāk aizved. Kas attiecās uz bungām, tad bungas spēlē Andris Buiķis. Un tā satikšanās varbūt salīdzinoši stipri vēlāk. Pat pirmo reizi man šķiet, ka mēs satikāmies, tas bija, man liekas, ka pat maģistra laikos vēl akadēmijā mācījos, kaut kāds varētu būt 16. gads, 2016. Šeit varētu būt pirmā kursa semestra noslēguma eksāmens. Bija trompetē vēl tajā laikā, tad, kad vēl trompeti bija, un viņu vēl sauc par trompeti. Klubs trompeti. Jā. Un tad bija, protams, jāsavāc sastāvs, un tad kaut kā sanāca tā, ka bija zvans Buiķim. Protams, es viņu zināju, ka tāds ir, bet tā tad pirmā vispār bija kopā muzicēšana. Un tad man šķiet, kaut kā kopš tā laika viņš palika atmiņā, un bija tas, ka tie ceļi kaut kā saslēdzās, un tā kā viens otru atrod, jo es tā kā arī spēlēju, principā tur sanāk tā reāli grūva mūzika, vai ne, un tad, principā, Andrim Buiķim, ko viņš tā kā ir slavens, tā teikt, ne, ir tieši tas, cik viņš labi jūt un spēja orientēties un izpildīt tieši grūvu mūziku, un tad likās, kur vēl labāk. Bet centrā tomēr Hammonds, un tas ir pirmais Hammonda ērģeļu trio albums Baltijā. Vismaz neviens nav apstrīdējis, ka šis ir pionieru ieraksts, bet tad arī, protams, Hammonda ērģeles. Tas ir leģendārs instruments, pat varētu teikt instruments no Dieva. Jo 34. gadā tad radīts ASV instruments pats, un 20. gadsimta mūzika nav iedomājama. Tie skaistākie brīži gan progrokā, gan džezā, gan pat arī hiphopā. Pat šķiet Blue Note dibinātās Alfreds Lains, esot reiz tāds stāsts leģendārs, ka viņš tik ļoti ir mīlējis šī instrumenta skaņu, ka viņš vien brīdi apsvēra pamest vadītāju amatu un braukt līdz Džimijam Smitam tūrē un vienkārši katru vakaru klausīties. Status liels, un arī, protams, šis instruments ir skaists. Kā tu nonāci pie šī instrumenta? Tur īstenībā arī tāds stāsts ir. Tur man liekas, ka pat jāsaka labāk vēlāk nekā nekad. Tas tieši uz mani attiecās. Jo kaut kādā ziņā tā, ka es viņu tā tiešām apzināti sāku trenēties un spēlēt, tas principā varētu teikt, aptuveni karjeras vidū.
vai ne, bet, nu, ne mūža vidū, bet, nu, te jau redzēs, bet karjeras, tieši mūzikas karjeras vidū, jo man bija aptuveni kaut kāda, man šķiet 28, laikam 29. Es vēl tur tā meklējos, vēl, ka bija 18. gadā, principā pirmais tāds arī nozīmīgais koncerts, kas bija tieši arī ar manis vadītu Hamonda sastāvu, bija 2018. gadā Salkrastos. Kvartetā mēs spēlējām, un tad bija vēl ap to laiku, vēl nevarēja saprast, ka iet tā pilnīgi uz to pusi, vai nē. Bet kaut kur aptuveni ap 19. gadu, tikai ap 19. gadu. Tātad reāli, ja mēs skatāmies kalendārā, cik tas sanāk kaut kādi 3 gadi. Vai ne, bet, nu jā, tie 3 gadi ļoti, vai ne, tādi pa kalniem un pa lejām, vai ne, bet, nu, droši vien līdz tam mēs tiksim. Jo, nu, instruments ir fantastisks, bet, nu, pieprasa baigāko darbu un tīri tajā, kā vispār viņu savākt. Tu varbūt arī var pastāstīt par to, jo piemēram šeit arī Rodes, arī tāds pats leģendārs tautiņu instruments, jā, kur, bet, nu, tas spēles maniera tomēr, nu, tu viņu spēlē ar 2 rokām, protams, arī ir pedāļi, bet es esmu dzirdējis, ka Hamonda arī vērojot tev uz skatūs un arī leģendas vērojot, nu, tur cilvēks tiek iesaistīts ļoti plaši, vai tu vari pastāstīt, ko vispār nozīmē spēlēt Hamonda erģeles? Jā, to es droši vien, ka man tad jāpabeidz tas iepriekšējais par to, kā vispār nonāca. Tad mēs varam tad secīgi tā to. Jo bija īstenībā tā, ka, nu, principā pēc papīriem jau tāpat pianists skaitos, vai ne? Tas, principā, no kaut kāda 6 gadu vecuma, man liekas, vai ne? Tad, kad aptuveni sāk vispār tās mūzikas gaitas, un tad viss uz klavierēm bija, un tad tas kaut kāds pagrieziena punkts, bet tīri vispār tā pirmā saskara ar to skaņu, ne, Hamonda. Protams, vēl tajā laikā vispār nebija skaidrs, kas tas tāds ir. Tas bija Doma skolā, ne, tad iestājās 2006. gadā pirmajā kursā. Tā ir tā pirmā džēza mūzikas izglītība, kāda man ir. Doma skolā dienas nodaļā. Un tad tur bija, es atceros, man teica, jā, nu jāklausās ar ierakstu, vai ne, jo džēza mūziku mēs nevaram iemācīties, ja mēs neklausāmies ierakstu. Mums jāklausās, kā meistari runā un lai to valodu tad uzsūkt. Un tad tur bija tā, ka es kaut ko meklēju tos ierakstus kaut kādas un viss kaut kas tur bija, un tad es uzdūros Džojam De Francesco. Un tad, jā, kaut kāds vai ne taustiņa instruments, kaut kas it kā šķiet tāds līdzīgs arī rodēm, it kā pēc tās skaņas. Bet, jā, vienkārši uzrunāja tas, kā viņš spēlē, viņam ļoti ekspresīvi, viņam ir ļoti izteikts tāds stabils grūvs apakšā. Jā. Nu, swing, džeza mūzika, swings, ko viņš spēlē, un, nu, vairāk tā kā tajā kategorijā varētu to teikt. Un arī, nu, labajā rokā kādas viņš frāzītes spēlē, kādā ātrumā virtuozitāte, nu, fenomenāli. Nu, tāda otra nav. Un tad kaut kā vienkārši visu laiku, kopš tā laika, principā esmu tāds ilgadējs viņa fans, jā. Nu jā, nu, protams, līdz kaut kādam brīdim, kad vēlāk iegāja kaut kur YouTube paskatīties tā, ka tur arī, vai ne, ka tas instruments, ka milzīgs koka tāds aparāts, bet, nu, skaties, tur ir bungas un tur ir ģitāra, kur ir bass. Jā, tas labs jautājums, nav, jā, jo sastāv arī nav bass. Bet dzirdi tur kaut, un, nu jā, nu, tad droši vien, ka vēlāk tā vienkārši tā saprot, nu, nevar būt, ka viņš pats spēlē to basu, jā, nu, bet kā var viens cilvēks visu nospēlēt? Nu, tas viņš nav reāli. Ne? Nu, tad es visu laiku viņu klausījos, visas tos gadus, jā, tad vairāk, varbūt brīžiem mazāk, tagad atkal klausos un tā. Vienkārši patīk tas, kā viņš spēlē. Un, nu jā, un tad tas īstenībā līdz kaut kādam aptuveni arī bija, man liekas, ka arī pat līdz 2017. gadam, ka bija. Te bija interesants moments, bija tāds arī buņģieris Jānis Jaunāksnis, mēs spēlējām arī ar viņu vairākus gadus kopā. Klavieru trio gan tajā laikā, un tā tad bija interesants moments tāds, ka bija forša vieta bija vēl tajā laikā Rīgā, tas Blues 54 jazz klubs Tērbatas, un kas bija Stabils stūrs. Jā, baigi foršs īpašnieks arī, un tur bija kaut kā tā vieta, bija tāda, kaut kas tur bija tāds. Vai ne? Un tad tur bija tā, ka Jānis zvana, viņš saka, paklau, tur ir piedāvājums duo spēlēt. Nu, tad,
dabīgi, nu, kā tu spēlēs duo ar bungām. Mēs kaut ko iepriekš bijām tur kaut ko mēģinājuši, tur soundcheck laikā, ko es vienkārši uzlieku taustiņu, tad tikai ieģēju skaņu, tad tur kaut ko tur mēģinu, nu, protams, neko nevar nospēlēt. Jo, nu, ne bass un tas viss pārējais, un, nu jā, un tad tas īstenībā, tas bija tas pirmais jau tāds grūdienis jau tā virzienā. Un tad, jā, kaut kur ap to laiku man sanāca arī pabeigt to maģistru, un tad bija iespēja braukt Erasmus Plusā uz Holandi. Tikai man sanāca arī notrāpīt uz to, un es gribēju, jā, arī uz Holandu aizbraukt, jo visi kursi biedri brauc uz turieni, bet es biju aizbraucis uz Londonu, man bija bišķiņ cits tāds, cita vietiņa, kuras pabija bakalaura laikā, nu tad vismaz pēc maģistras arī aizbrauc paostīt gaisu, tā teikt, un tad bija tā, ka man ieteica, tas pie kā es mācījos Amsterdamas konservatorijā, pianists, viņš ieteica aizbraukt uz Hāgu, arī pie pianista, bet viņš spēlē Hammondu, vai ne? Tur es paņēmu, tā kā teikt, pirmās privātstundas. Ne, tā kā oficiāli visas eju mācīties šo instrumentu. Bija tā, nu, forši, jā, nu, tad, ko mēs sākam, jo es kaut ko jau tur pats tā biju apgrābstījis kaut ko, nu, cik nu tur var. Nu jā, un tad sākās tā, nu, oficiālā izglītība kaut kādā ziņā, jā, un tad, protams, pēc tam tālāk es jau pats tā kā pamazām, bet tas jau viss bija hobija līmenī. Likās, nu jā, nu ko tad tur tā, un man tak tas klavieris un tā, bet es laika tu jūti, ka kaut kā tam klavieru nav tā enerģija, nu tu nevari. Tāds it kā forši cieņa, baigi patīk, džēzu, viss tas baigākā enerģija tur ir iekšā, bet nav, jā, bet nu kaut kas nav līdz galam. Un tad es atceros arī, tad es tieši arī sanāca, tā teikt, iegādāties Hammondu, ne, digitālo, nu, ko es vēl tagad arī koncerts spēlēju. Dubult 2 manuāļiem, tā kā jābūt, un tad es sāku spēlēt, un tad skaņu, un tur vispār, nu, tas pirmais moments, kad tu pilnīgi tev pārņem vispār tā skaņa, jā, ka viņi tev, tu vienkārši, nu, bet skan nereāli. Tur. Saprat, nu, tas ir vispār tāds pārdabisks spēks, godīgi sakot. Vispār tā fenomenāli, tā liekas, ka skaņa, nu kas tur ir, paspied kaut ko, jā? Ka tev viņa tā ierezonē, ka tu vienkārši tāds bezspēcīgs paliec, tev gribās vēl un gribās tajā pabūt vairāk, jā, tas baigi interesanti. Nu jā, un tad viss no tāda hobija līdz pamazām vēlāk, un tad bija jāpieņem tāds smags lēmums tajā, vai ne, pusmūžā, bet kaut kāda tā mūzikas karjeras vidū, vai ne, uz to, nu ko tad, kā būt tālāk, vai ne, un tas bija, nu, es ļoti ilgi domāju, jā, bija jābrauc, vai ne, kaut kāds jāpaklausās, ko citi gudri cilvēki runā tā, nu, vai ne, jo, nu, jaunāk mēs nepaliekam, vai ne, un... Bet Latvijā nebija. Tā tradīcija mums, tu nesaskāries ar cilvēkiem, kas bija spēlējuši Hammondu? Vispār neko, pilnīgi neko, un man nekāds mērķis arī nebija tur kaut ko. Es vienkārši kaut kā līdz tam nonācu, tā kā es aptuveni tagad izklāstīju, un man vienkārši tā teikt, paķēra, ka man bija jādara. Nu, tas principā tikai tas, kas tā sanāca vēlāk, tas vienkārši tā arī sanāca. Bet man pārņēma tas instruments, un bet to skaņu tu esi bezspēcīgs. Nevar teikt, nē, nebūs. Nē. Bet tīri tehniski, kā es jau jautāju, kā tu spēlē šo instrumentu? Tur ir ļoti... Jā, tur ir nu tad tas pirmais moments ir tas, ka nu nav tā, ka nevar spēlēt ar basistu, vai ne, Hammonda sastāvā. To var darīt ļoti labi, veiksmīgi, un ļoti daudz sastāvu, kur tas ir visādos rock bandos, tas ir kaut kādos, es nezinu, country. Viss kaut kur tas ir, kur droši vien, ka it kā svarīgi ir būt basistam. Lai gan to visu var arī nospēlēt mierīgi ar Hammondu. Bet mēs nonākam tieši pie tās spēles tehnikas, kas ir tieši tā džēza ērģeļa spēle, džēza Hammonda ērģeļa spēle, ko mums tā kā māca Džimijs Smits, kur Platīts, viņš, principā, tiek uztverts un skaitīts par, principā, vispār džēza ēģeļa spēles tehnikas pamatlicēju, tas, kā viņš to darīja. Tātad,
Jā, mēs sākam ar to, ka ir jāspēlē bass. Mēs spēlējam basu, tātad, varbūt izklausās nav tik traki, bet tagad mums ir swings, mums ir 3/4 swings, mums ir bossa nova, mums ir samba, mums metronoms iet līdz 300 sitieniem minūtē, mums balādes no 60 sākas. Mums ir grūva mūzika, kur iedalās arī, tur subžanri, vai ne, tas, ko es pats esmu ierakstījis, kur ir varbūt vairāk kaut kāds funk, ilgstošāk viens akords, kur turās, piemēram, un tālāk mēs, godīgi sakot, varam spēlēt absolūti mierīgi arī rock mūziku, mēs varam estrādi spēlēt pilnīgi visu. Mēs varam iet baznīcā un spēlēt gospeli. Jo to tas instruments, principā, viņš tā kā, nāk, tas saknes jau, principā, baznīcā, kāpēc viņš tika ražots ir baznīcā, draudzē. Jā. Viņš cieši saistīts ar afroamerikāņu liturģisko tradīciju, viņi nav iedomājami bez Hammonda erģelēm. Lūk, un tad mēs, principā, tagad jautājam vēlreiz, tā tad ir jāspēlē bass visos šajos žanros. Tad pāris darba stundas būs tā kā jāiegulda sanāk, vai ne, un... protams, jautājums, cik tālu to gribās attīstīt, bet tas bija tas pirmais, tā teikt, mēģinājums skriet PR sienā. Tātad varēt spēlēt visu laiku basu vienlaicīgi ar pavadījumu, kas tiek tā kā uz apakšējā manuāļa darīts, un tātad arī spēlēt soliņus, arī improvizēt. Tātad tam ir jābūt visu laiku, ka bass turās apakšā konkrēti, nepārprotam kopā ar bungām. Taimingam tev jābūt tā kā basistam, jo tu esi basists, tu esi harmonija un tu esi arī solists. Diemžēl tā kā, 3-1, tur nevarēs novelt vainu uz nevienu. Bass neiestājās, vēl kaut kas, tas viss ir. Un tā tāda baigā arī kaut kādā ziņā tādā rakstura, varbūt stingrībai arī pārbaudījums bija, jo, tu vari kaut kur, teiksim, spēlējot vienkārši klavieres vai vēl kaut ko, tu vari varbūt arī kādreiz paslēpties, tad nevar paslēpties. Tā kā tu saki, tā būs arī, jā, tā kā tas. Bet man arī basu, kā tādu spēlēt, arī vienmēr ir paticis, jo kopš arī domu skolas laikiem. Un basģitāru spēlēt, pēc tam akadēmijā kontrabasu paņēmu, un tad redz, ka beidzot tas viss sanāk vienā instrumentā iekšā. Un tālāk par to tehniku ir tā, tātad mēs spēlējam basu, bet mums jau arī ir pedāļi. Mēs šobrīd apskatījām tikai rokas, ko dara. Un ar pedāļiem tur ir baigi interesanti. Tur nesanāks arī tā ļoti īsti to visu izskaidrot, jo tur ir diezgan tās spēles tehnikas atšķirās no situācijas. Tātad tā pamata ideja ir tāda, ka mēs principā tātad viegli piesitam vienu pedāli. Tas, teiksim, parasti ir aptuveni si vai si bemola. Tas ir, jo tieši tā frekvence viņa kā vislabāk ierezonē. Tātad, ko mēs darām? Mēs maigi uzsitam pa to pedālu un dabūjam tādu pukšķis, tāds puk. Aptuveni to varētu salīdzināt ar to, ka maigi tā kā basbungai ar pedālu tā kā piesita nedaudz. Tā kā tas sanāk, ka tas ir tas, ko es ar kāju daru visu laiku. Un paralēli man visu laiku arī bass kustās. Kāpēc tā? Ko mēs iegūstam? Mēs vienkārši iegūstam tam basam, ko es ar roku spēlēju, kuram ir vairāk tāda maiga, varbūt nedaudz ar tieksmi saplūst skanējums. Es pielieku to puku klāt, un man sanāk ataka. Tā kā, teiksim, kontrabasam, tad, kad pārauj stīgu, tas man ir caur kāju un caur kreiso roku. Tātad to. Tātad, šeit... Tad dinamika, ja ataka, tu domāji, tas ataka ir tas, kad tiek nospiesta nots. Un to es definēju ar to pedāļu piesitienu un ar taustiņu reizē. Neatkarīgi no ātruma, no žanra, tam ir jābūt visu laiku kopā. Tas ir, tā ir pirmā īpatnība tāda. Pēc tam tālāk ir tas, ka mēs, protams, varam spēlēt pilnīgi tikai ar kreiso roku, ar kreiso kāju basu. Pieksim, to visvairāk dara, vislabāk tas skan balādēs, tāpēc, ka laika ir daudz. Un tur arī nav jābūt arī tik varbūt izteiktam tam konkrētam tam, ja tā teikt, basam, kā varbūt tikai grūvi žanrā, vai nav tik daudz tas, tā kā to pateikt. Viņam nav varbūt tik daudz jānolasās, jā. Bet tas uzreiz var pateikt, ka tas pieņēmums, ka Hammondam basu spēlē tikai pedāļiem, tas ir pilnīgi garām. Tā tas nav, tad mēs pamatā kreisā roka plus kāja. Kombinē to visu. Un, balādē mēs varam tātad spēlēt pedāļu bass,
un tu vari kreiso roku akordus pielikt un vēl soliņu. Tā kā principā vispār tas ir principā tāds tā kā baznīca ērģeļu reāli spēles manieri, jo tur principā tā ir, ka ar abām rokām vai no akordi, melodija, akords, melodija tā un ar kāju bass un principā ar abām kājām jau tur spēlē. Bet Hammondam džezā mēs izmantojam kreiso kāju tikai, jo labā stāv uz skaļuma pedāļa. Tad arī ir momenti, kur ir, pieņemsim, jāpārslēdz tembri vai jāieslēdz Leslijas skaļrunas, kurš, tu sāk griezties. To mēs ar kreiso roku darām. Tad tas nozīmē, ka kreisā roka spēlē basu, tagad atlaidīs nav basa. Kas jādara, jāpārņem kāja tajā brīdī. Un atkal, principā, tajā jebkurā žanrā tas jāvar izdarīt. Tad laikā, precīzi, atlaižot, ir jāpārņem kājai, saslēdzam, ejam tālāk. Un tad, protams, vēl var arī tā kā saucās tā kā ēnošana latviski. Mēs to, ko es spēlēju kreiso rokā, es eju ar piesitieniem ar kreiso kāju līdzi. Tā kā. Tas ir tā, ka sākumā bija vienkārši domā, vai vispār vērts turpināt, jo tu vienkārši smadzenes to nevar paņemt pretī. Bet ļoti interesanti bija tas, ka vienā brīdī tā nevarēšana salūst un pēc tam aiziet tā, ka tagad vienkārši nesaproti, kā var īsti to nevarēt. Tāpat jau aizšāja kaut kad garā. Tāpat mēs kļūdamies, bet tas instruments viņš neskan, ja nav šo visu elementu kopā. Tikko kad līdzība varētu arī būt, ja cilvēkam jau tā kā viņš brauc ar mašīnu reizēm arī, tu jau dari lietas vienlaicīgi un tu nedomā, ka tu to dari. Jā. Un arī, protams, šeit arī tāda pilnveida ir bezgalīga. Runājot par ierakstiem, mēs jau pieminējām, ka roka mūzikā, progrokā arī pat Britrokā 90. gados bija tāda grupa Šarlatāns, kur Hammonds ļoti ieskanās, ļoti eleganti. Šķiet arī The Doors ir Hammonds izmantots. Bet tāda džēza klasika, Jimmys Smits, jā, noteikti arī. Tātad tas ir tas, kur, kas ir pionieris, jā, un arī tāda virsotne. Jā. Tad noteikti arī Larijs Janks, jā, šeit ir arī no krājumiem te Larry Young koncerts Parīzē, jā, arī viens no tādiem ļoti autoritīviem mūziķiem. Te arī Blue Note labelā izdots Unity. Šis tāds ļoti tiešām klasisks albums. Pat varētu teikt tā, ja būtu 3 jāizvēlās albumi no Hammond, tad šis varētu būt viens no tādiem 20. gadsimta paraugiem. Un interesanti arī jubilejas izdevums, mēs te runājam par afroamerikāņu liturģisko tradīciju, kā šoruden izdots 50 gadu jubilejas izdevums Arets Franklins Amazing Grace, kas tiek uzskatīts par tādu viņas, tādu ikoniski ierakstu, un šeit arī Hammonda ērģelis tādā baznīcas vidē spēlē tādu ļoti būtisku lomu. Un interesanti, ka pat popmūzikā daudz nezina Michael Jacksona albuma Bad, leģendārajā, Jimmys Smits ir iespēlējis partiju. Tas vispār man ir absolūts jaunums. Jā, tā ir ļoti interesanta lieta. Jacksona fans savā ziņā, jo tas arī fenomenāli, tas, ko viņš ir uzrakstījis. Mūzika Jimmys Smits, tas jāklausās to lietu. Un producents Quincy's Jones ir uzaicinājis, un tur arī bija tagad filma, šķiet Scorsese filma par Bad tapšanu. Tas te ir jubilejas izdevums, 25 gadi, un tur arī tiek intervēti, un kā Jimmys Smits tur nonāca, ļoti interesanti. Un ir arī pieejami, es te nesen paklausījos, kur ir viss partija, ko viņš iespēlē. Viņš iespēlē tur 4 minūtes, un tad no tā Quincy's Jones ir ielicis to fragmentu dziesmā Bad. Kas tev vēl nāk prātā? Kas varētu būt tāds, Hammonda klasika, kur Hammonds skan, burvīgi? Es vairāk tieši tikai džeza mūzikā par to varu pastāstīt. Tad tāpat jau pieminētais Joey's DeFrancesco, kas ir principā mans var droši vien pateikties viņam, kāpēc es vispār arī spēlēju to instrumentu. Un tas ir noteikti jāpaklausās, kā viņš spēlē, jo principā es saprotu, ka viņš to instrumentu bija kaut kāds arī, kad laikam ap 70. gadu kaut kas, ka Hammonds viņš bija zaudējis to savu prestīžu kaut kādā ziņā, tad sācies savā ziņā ne tā pagrimums, bet noriets. Tad Joeys bija tas, kas ar savu talantu un savu virtuozitāti viņu atkal iegrūda atpakaļ iekšā un tādu latiņu uzstādīja tādā augstumā,
ka bija pārējiem, ko vai neturēt līdzi. Tālāk, ko es varu nosaukt, ir arī Lērijs Goldings, viens no maniem favorītiem arī. Šobrīd aktīvi arī muzicē, viņam ir arī fenomenāls trio Goldings, Bernsteins un Stewarts. Tas, kas ir, viņi jau ļoti ilgi spēlē kopā un atzīts, kā aptuveni laikam labākais vai viens no labākajiem vispār Hammonda trio pasaulē. Nu, Lērijam kādas viņam ir muzikālās idejas, muzikalitāte, frāzes, tas viss ir tā kā kompozīcija, viņš vienkārši perfekti. To pat grūti aprakstīt. Kā katra nots ir 100% pārliecība klausoties viņu. Tālāk, kas man arī mans skolotājs Tonijs Monako. Es no viņa arī esmu ņēmis vairākas privātstundas, un tas ir tieši arī tā kā padziļināti, kā tad spēlēt vispār Hammondu, jo principā tad reāli sanāk tā, ka mēs principā to instrumentu, es nezinu, kā štatos ir, bet par Eiropu man ir diezgan grūti spriest, es varu pateikt, varbūt vairāk Baltijā un arī kā pie mums, bet mums nav oficiāli izglītības, neviens principā neko. Tas viss uz tā instrumenta ir kaut ko pašmācības ceļā, kas notiek, un principā tā kā no ierakstiem. Tas ir tieši tas, arī kā es mācījos. Un kaut kādā ziņā, protams, ka palīdzēja visas tās klavieru lietas, jo tas taustiņi ir tie paši, bet, protams, visa domāšana, tas ir absolūti pretēji savādāk. Tur tad Tonijs Monako arī, ļoti interesanti, Jovis De Francesco, principā arī viņam uzsāka karjeru, arī tā kā neproducēja albumu. Un tas ir viens no vārdiem arī šobrīd Hammondam. Jā, Džonijs De Francesco šobrīd aizgāja mūžībā. Jā, tas diezgan arī tāds šoks bija, godīgi sakot. 51 gads, un viņš tiešām spilgti, jo viņš arī spēlēs ar Miles Davis. Turpat ir tas leģendārais stāsts, ka kādā rīta šovā esot uzaicināts Miles Davis, un tur ir tādi jaunieši spēlējuši, un viņi kādu tēmu, un Milesam esot jautājuši, ko viņš par to domā, un viņš tikai pateicis, kas spēlē pie Hammonda, kas tur spēlē pie taustiņiem. Jā, un tad pēc tam, pēc 8 mēnešiem ir atskanējis zvans, vai tu negribi spēlēt ar mani, un Džodams Francesco ir devies arī uz Eiropas tūrē Milesam līdzi, bet viņš bija ļoti jauns, tad 80. gadu otra puse, viņam bija 19, 18 gadi. Kad tik vispār 16? Jā, pat ļoti jauns. Rikti tur var redzēt, bija viens video arī YouTube, kur viņš spēlē, iznāk ar to sintiņu tādu. Jā. Tur jau var dzirdēt, ka tas ir Džovijs. Viņš bija tāds interesants, viņš trompeti spēlēja, saksofonu arī. Jā, fenomenāli, multi-instrumentālists. Viņam, es nezinu, kurā brīdī trompeti, man liekas, ka tikai no Milesa. No Milesa viņam ir, viņš arī to teica. Es piemirstu precīzi, bet viņam bija vēl tas triks, ko man bija tā iespēja, un es priecājos tagad par to, ka kad es tieši vēl Anglijā bakalaura laikos, bija pabeidzis tieši tajā vasarā, Džovijs bija 3 vakars Ronija Skotā. Es sapratu, tur nav variantu, vienkārši jāiet, un arī aizgāja, tur bija tāda uguns vienkārši bija, ka... Tad viņam bija tas triks, viņš izvelk trompeti ārā, un viņš balādē, un viņš vienkārši ar kāju basu spēlē, un... Jā, tas ir arī YouTube'ā to redzēt. Un tad viņš arī mēdz arī uzdziedāt ļoti smuka balss arī, un tad viņam tas vēlāk, ko viņš to saksīti paņēma rokās, bet tas ir burtiski, man liekas, arī pēdējie pāris gadi. Jā, nesen viņš saka to. Viņš, ko iedos, viņš spēlēs aptuveni tā. Tā sanāk fenomenāls mūziķis, jā. Jā, fenomenāls. Bet tu nāc no kurienes? Dzimtā pilsēta un... Dzimtā pilsēta Rīga. Jā, rīdzinieks dzimis audzis Rīgā līdz vidusskolas beigām. Un, viss principā mediņi mūziķeni.
Domu skolu? Jā, pēc tam Domenē iestājos, jā, pabeidzu. Kā pianists? Visu laiku kā pianists līdz maģistra beigām. Tad bija tas, kad es aizbraucu 2010. gadā, tas arī domāju, nu kā būt tālāk, vai ne? Ko darīt, un tad parādījās ne tā iespēja, bet kaut kā skatījos, jā, ko vēl varētu tai mūzikai tā kā pielikt klāt, un tad atradu tādu mūzikas tehnoloģijas kursu, kurš tā kā ir kombinējams gan ar pop, klasisko vai vienkārši ar performances, tā kā tāda sadaļa, tā kā it kā divi vienā, un tad es aizbraucu uz Angliju, jā, mācīties mūzikas tehnoloģiju, un vēl arī tā kā džēzu paralēli. Tas bija tāds laiks. Kopā tur 4 gadus nodzīvoju, jā, un tad pienāca laiks braukt atpakaļ mājās. Un tad arī ko un kā būt, un tad, nu labi, kad tad citreiz, ja ne tagad, un tad iestājos uz maģistru arī, un arī viss uz klavierēm, jā, un arī pabeidz tā kā pianists, jā. Bet plašāk, nav jau tikai džess un tikai Hammonds, ir arī rock mūzika, pop mūzika, folk mūzika, akadēmiskā mūzika. Kas ir tas, kas ir tavs skaņu celiņš bijis dzīvē? Kas ir būtisks tāds? Jā, tā teikt, tas stars, kas man uzspīdēja virsū no augšas, bija tas džēza mūzikas stars, kas pacēla bišķiņ citā tādā domāšanas kaut kādā vispār sapratnes līmenī. Tas bija tas, kas parādīja varbūt tā, tev uz turieni ir jāiet, jā. Bet, protams, no klasika jau no bērna kājas, tur jau negrib, tur jau nav varianti, tur bija jāspēlē. Un tīri, bet no klasikas man nekāda īsti arī baigi, man nav nekāda tādā ziņā darīšana arī šobrīd, tik cik es varbūt ļoti augstu novērtēju Bahu. Tas ir principā agrīnais džēzmenis izveidoja pirmās. Tu esi spēlējis tagad ar Hammondu, es dzirdēju, ka tu... Jā, man bija baigi forši, es īstenībā arī kaut kad arī biju domājis, tik interesanti būtu paņemt Bahu, piemēram, viss tas, baraks tā laika, tas tā kā mūzika un viņu tā kā izvilkt, kas tur īsti notiek, jā, jo es biju dzirdējis arī koncerts, kur tā kā arī, klavieru trio ir, un, džezā, vai ne, džezā to visu uztaisīt. Tā arī, principā, ir izņem ārā, izvēlc, saprot, kas pa tām balsīm notiek, tad tur jau ir visa harmonija iekšā, tur ir. Un tas ir tas, ko es izdarīju. Mums bija pāris koncerti arī, tur tas tā kā labdarības ietveros arī, un atjaunot Liepājā instrumentu, un tad es tieši to arī Bahu aranžēju, reharmonizēju. Trio plus 6-7 balsis bija. Ļoti labi pasākumi tie bija, jā. Tā kā tas ir tik, jā, cieņa pret Bahu un vēl kaut ko. Es varu klausīties, jā, bet tā, ka tas ļoti aizraut īsti nav, nē. Bet cik tu mācījies akadēmisko mūziku? Cik gadus tātad? Līdz cik tas sanāk, man pat sanāca 1 gada mediņu vidusskolā arī. Kaut kā pārdzīvoja to 1 gadu, tad principā, es nezinu, cik gadu ziņā, bet bērnu skola plus vēl tas 1 gads. Tik daudz. Pēc tam džess tev nozaga, jā? Tikai viņš pārņēma, jā. Bet kas bija tie pirmie impulsi, kas ir atmiņā tādi, iedev to elektrību iesita? Jā, kas bija kaut ko, es atceros, ka bija tas, jā, es mācījos skolā. Tad tur bija kaut kā, tikai ģitārs bija jāspēlē, kaut kāds ansamblis, kaut kas tāds. Un kaut ko tur sāc vienkārši meklēt, kombinēt notis tā, jo tur jau tur bija principā brīvi, tas bija savādāk. Tas ir kaut kā tas, ka nav, vai ne, uz klavieriem, tev tur jāgatavo tas un tas. Tur bija tā, ka tu dari, principā, ņem un kaut ko spēlē tā. Un tas bija tas, bet man liekas, ka man bija tā, ka tētis aizbrauca uz kaut kur, Latvijas rādio kors, viņi ceļot visu kaut kur visu laiku, un tad, jā, kaut kādu, jā, atveda, toreiz bija visi diski un vēl tas laiks, vai ne, un te kaut ko atvest, vai ne, un tad atveda tādu arī, 2 diski, Jazz All Time Greats, vai, kaut kāds tāds bija, un kompilācija tāda, un to es tinu par riņķi, un jā, un tā enerģija, tā skaņa, principā tā teikt, norauj jumtu. Tas kā var skanēt, kas tur vispār ir, un tas baigi uzrunāja. Un tad, principā, no tā brīža, jo tad es esmu tajā iekšā. Jā, ar citiem žanriem kaut kā var visu kaut ko spēlēt, jā, un tad nākās arī varbūt tagad nedaudz, varbūt kaut kādā ziņā pat bišķiņ estrāde, varbūt arī paspēlēt, varbūt tādu roku.
tīri kaut kāda man pašam, es jau pats esmu uzaudzis, principā arī pat smago rock mūziku, pat ar metālu brīžiem, man īstenībā ļoti patīk to enerģijas arī, tā kā, ja To var just arī ļoti enerģisks ieraksts. Jā. Tā, ka grūvs un jācena vaļā un vienkārši iet iekšā. Un tā kā tas forši, ka tas instruments, viņš man ļauj darīt, ko es gribu. Tur ir tā lieta. Viņš skan tik labi visur, ka es varu darīt gan ļoti smagu kaut ko, gan kaut ko ļoti filigrānu, ļoti tādu kaut ko garīgu pat brīžiem. Doma baznīcā spēlējām ar trio pie altāra koncertu, piemēram. Tad tiešām tā sajūtas garīgi, tā viss tā aura spēlē un principā skan tā kā lielās ērģeles. Bet tas ir oriģināli mūzikas ieraksts. Visu kompozīcijas autors esi tu. Jā. Kurš bija tas brīdis? Jo tomēr džezā ir ļoti plašs standartu klāsts. Tu vari visu mūžu spēlēt standartus un pabarot sevi ar to. Jā. Kurā brīdī tu saprati, ka tomēr nē, es radīšu, te ir Oak Tree, Peppermint on the Beach, ja? Un tā ir mana melodija, mana harmoniskā struktūra. Kas ar tev notika? Jā, tur bija... Man liekas, kaut kādā ziņā tas bija arī Māreka Amerika, man liekas, nopelns, ka viņš uzaicināja tā kā vispār ierakstīt albumu. Jo tad bija jāsāk domāt, pagaid, ko tad tagad rakstīt vispār. Ja iepriekš baigi nebija par to daudz jādomā, jo es godīgi sakot tā arī, kā pirmīt arī minēja, ka principā sev baroju no standartiem un tā kā, to var teikt, tad es to saucu par tradīciju, vai ne? Tur, protams, var spēlēt tradīciju ļoti super, tur korekti un tā, bet arī var bišķiņ iziet ārā, tā kā, tas bija tāds, bet tad, jā, tam pārslēdzoties vairāk uz Hammondu, es sāku arī skatīties, ko vispār var viņu nospēlēt, tā kā, ko dara pārējie, kas ir tie meistari. Šī instrumenta spēles meistars klausies, hei, viņi tik spēlē arī kaut kādas grūviņas, un man īstenībā arī grūvi baigi labi patīk. Tur, protams, atkal sākās tas, ka basu ir grūti nospēlēt, jo tur ir vairāk tā kā patērna tipa tā basa līnija, nav, ka svingā to vēl var izstaigāt, vēl tur vari kaut kur izokšķerēt, kaut ko tur. Tur ir un tev pie tā aptuveni jāpieturās, un tas bija atkal tāds, bija atkal cīņa ar sevi, un tad es kaut kā pamazām gāju uz to, imitēt kaut ko varbūt, tādu, tā kā varbūt uz roku jau mēģināju spēlēt, bet visu pats, vai ne? Pašam viss bija jāvar nospēlēt. Un tad bija tas moments, kur bija paaicināts, ka viens ar solistiem Latvijas rādio Big Banda ierakstā. Jā, kur arī tu spēlēji. Jā, plata tā Identities, un tad bija pirmo reizi, ar Mareku tā kā iepazināmies, tā bišķiņ garām ejot, tā, un pēc tam, bija tas piedāvājums, Mareks zvana, viņš saka, kur ir būt baigi forši, tur varētu ierakstīt albumu, saka, labprāt, kāpēc gan nē, jo es kaut kā nekad nebiju, man nebija nekad mērķis kaut ko iet rakstīt, tā, es vienkārši mācos, mūzikas students esmu. Bet īstenībā baigi forši, ka tā arī sanāca, jo tagad kaut kādā ziņā, bet ir gandarījums, ka ir izdarīts. Tomēr tas ir atskaites punkts, ka kur ir, uz šo brīdi ir tik, un mēs ielikām tur enerģiju diezgan iekšā, un tās bija 2 foršas dienas studijā. Bet tas, es tad domāju, bet ko man rakstīt? Man bija kaut kas bija pašam tur burtiski 2,5 gabali. Uz to laiku, es domāju, pagaid, tas ir višķiņ pa īsu. Vai ne? Ko lai dara? Jāraksta kaut kas ir klāt. Un tad pamazām, tad man bija burtiski tas, ja mēs ierakstījāmies pagājuši gads bija, vasarā, tad es to kaut kā, no septembra, man liekas, aptuveni līdz tai vasarai, es arī rakstīju, par to domāju tā. Ne katru dienu, bet man visu laiku bija tā doma tā, man ir datums, man ir jābūt gatavam. Un tad tas bija tas, kā tas viss saslēdzās kopā. Katram tur tam skaņdarbam kaut kas tur ir savs, kaut kas tā, bet tas, kas man tur sanāca. Runājot par Hammonda ērģelēm arī Latvijā, tā vēsture sākās 37. gadā,
Un interesanti, kad ir izpētīts, ka ērģeles nonāca Rīgā, arī Liepājā baznīcā un arī Madlienā. Madlienas luterāņu draudze esot iegādājusies, tad tādas 3 vietas. Jā. Tie instrumenti vēl ir saglabājušies, viņi gan ir, katrs ir savā stāvoklī. Interesanti arī šķiet, ka Dēls teātrī Edvards Smiļģis esot iegādājies un viņš esot Marģera Zariņu tā pārvilinājis, tad Hamons ir bijis kā magnēts, jā. Arī tagad tu šķiet bija arī koncerts, jā, kur tu vāc līdzekļus Hamonda ērģeļu atjaunošanai. Pareizi, jā? Tas bija ar Bahu. Vai tu vari pastāstīt kaut ko, teiksim, par šo te pusi? Jā, tas tātad instrumenti mums ir bijuši, Vefs ir, tātad viņi bija iegādājušies licenci no Hamonda, ražot šos instrumentus pie mums tātad Rīgā vai ne, Rūpnīcā. Tātad, kas ir palicis šobrīd pāri, ir tie daži instrumenti. Jā, es pat godīgi sakot, pilnīgi visi nezinu, kurš un kur kā. Rakstniecības muzejā ir viens. Jā, viens rakstniecības, jā. Par teātris esmu arī dzirdējis, protams, neesmu bijis un redzējis. Viņš stāv Dēls teātrī vēl, viņš tur ir, jā? Es pat īsti nezinu, tur tā lieta, jā. Jā, tas. Un tad vēl ir, jā, Liepājā Lutera baznīcā, tur gan es esmu bijis klāt, un tiešām tur šobrīd tie darbi jau ir iekustējušies, jau atjaunošanās. Principā ir tā, ka jau ir izvilināts pirmās skaņas no tā instrumenta. Kā viņam drīz, jā, cerams, ka atzīmes atkal un turpinās skanēt. Bet tur bija tā situācija, jā, ka Kārlis Ulmanis 37. gadā, viņš uzdāvināja baznīcai, lūdzu, instruments. Un viņš skanēja līdz pat kaut kādam laikam 11. gadam, 2011. kad tur izklausījās, jā, ka tur eļļas trūkums, kā, vienkārši nokalpoja un tad. Un šobrīd tā tad, jā, un tad bija tā akcija mums bija 2 koncerti, kur es tā kā aranžēju, veidoju programmu. Tad bija trio, bija bungas, saksofons, flauta, 2 vienā. Es biju vokālā grupa Putni, 6 balss un soliste. Tātad es visam šim te sastāvam tātad gādāju visu notis aranžīs, un tas bija arī ļoti interesanti, bija tāds arī radošs tāds rudens līdz ziemai, jo tas bija ziemā šie koncerti. Nu jā, un tad tagad, principā, tie darbi jau ir iekustējušies, par to ir liels prieks, un tātad mēs jau pirmās notis jau esam dzirdējuši. Tātad motoriņš griežās, un tur diezgan labi griežās, un tad jau pārējo gan jau, kas saliks, jā, tā kā tas instruments kaut kādā brīdī cerams, ka būs pilnīgā darba kārtībā, jā. Tā kā tas, principā, tā tad būs Latvijā vienīgais, kurš ir Latvijā pie tam ražotais, kurš skanēs. Tā būs darba kārtībā, jā. Tradīcija turpināsies. Jā, un pie tam šo momentu, principā, nezinu cilvēki. Tad, kad es arī Holandē skolotājiem tā pateicu, Klau, zini, ka īstenībā mums Latvijā te arī ražoja Hamondu. Jā, Adolf Irbīts dizaina vēl. Jā, es Tonijā Monako arī mēs runājām, arī, un viņš arī saka, vispār pirmā dzirdēšana aptuveni, zin kā, kur ir Latvija. Un, tā, pie mums Hamondu ražoja, tā kā tas ir... Un bija oriģināli dizains. Arī, ko Vefs izdeva, tāds bija tikai tādi eksemplāri, bija vienīgie pasaulē. Bet šobrīd, ja kāds skatās, klausās, un viņš domā, es arī gribu Hamondu vai bērnam, un tā, tu atvaino par tādu praktisku jautājumu, reāli, cik maksā, un kāds ir ceļš aiz okeāna, ja tie labākie šobrīd, vai ar Eiropā var iegādāties, un cik tas maksā vispār? Tad, jā, droši vien, ka jāsaprot, ko īsti gribās, jo tad ir tas... ko mēs tad uztveram par Hamondu, vai ne? Mums ir tātad mūsdiena ēra, kad mums ir, principā, sākot jau ar viena manuāļa. Vienkārši taustiņa, viens manuāls, viena tātad ir tā klaviatūra, kuram var uztaisīt splitu, vai ne? Mēs tā kā basu spēlējam, un tad augšā melodija akords. To var tādu sakombinēt, nopirkt, vai arī 2 manuāļi, tā kā man ir. Un tad pēc tam vēlāk pedāļus piepirkt, vēl pēc tam Leslijas simulātoru vai reāli Lesliju. Tas ceļš ir šāds, vai arī tātad iet autentisko vai ne, ceļu, kas ir tātad pirkt tiešām, vai ne, teiksim, Amerikā ražot modeli, bet tur atkal tad būs konvertors elektrībai, jo viņiem tur ir tā voltāža, vai kas tas bija uz pusi mazāk kaut kas tāds.
Tas ir, bet var arī Eiropā iegādāties. Itālijā es dzirdēju no arī kolēģi, iepazinos Leonardo Corradi, arī fenomenāls itāļu Hammond ērģelnieks, jaunāks par mani. Pāris gadus. Viņš teica, ka Itālijā arī viņiem kaut kā ir, tur ir vairāk, pat tāpat uz entajiem miljoniem, tur tāpat ir burtiski 3-4 tie ērģelnieki. Tad uz visu Eiropu tiešām arī mēs esam 11 kopā. Viņš saka, jā, ka pie viņiem pat īsti tas izcenojums ir tāds ļoti draudzīgs, jo manā gadījumā... draudzīgi? Man liekas, kaut kas pat ap 3-4 tūkstoši. Manā gadījumā tur sanāca vēl bišķi piemest klāt, jo mans ir atrestaurēts no Holandas, pie tam Holandē ražots. Amerikānis A100, smuki forši kompaktā versija tieši kā reize, un viens no tiem 3 ejošajiem modeļiem, kas ir un ko spēlē. Tāpat Tonijs Monako, vēl viens amerikānis, kas brauc un A100 to tieši slavē. Un es tieši, pasūtīju no Holandas, man viņš ir atrestaurēts, smuki kastē, smagajā mašīnā, tiek atvests līdz durvīm, tad uznes 3. Bet tas ir reāli iespējams. Jā, mierīgi. Tas maksās dārgāk. Jā. Tā kā tur to ceļu var izvēlēties. Un pie tam tas moments jau ir tāds, mēs principā atkal esam nonākuši līdz vēsturiskam momentam, ka pirmo reizi tātad Latvijā, un es pieļauju, ka arī Baltijā oficiāli izglītības iestādē ir iespēja pie manis mācīties šo instrumentu. Tas šobrīd ir pianistiem kā obligātais instruments. Jo viņiem tas, ka pārējiem ir klavieris obligāts, un te pianistiem ir kā iztrūkst tā, un tad ieliek šo. Un principā tas sākās Domas skolā. Tad Domas skola numur 1, kas tātad aizsāk Hammondu, tātad apgūt, tad pianisti pie manis nāk, cīnās. Un iepazīstās ar instrumentu. Kā viņiem iet? Kā kuram iet, citam iet īstenībā diezgan labi. Cits saķer galvu un nesaprot, kā vispār, lai kaut ko tādu dabū ārā. Un tad tagad jaunums ir no šī mācību gada arī akadēmijā. Tad es arī strādāju. Un arī tu darbojies, augstākajā mācību iestādē. Tas ceļš man pat tur ir aizvedis. Tu turpini rakstīt vēsturi, jo arī šis ieraksts patiešām viņš jau ir tad vēsturisks, savā veidā. Tā sanāk, jā. Un kādi tālākie plāni, kas tagad notiek tavā radošajā? Tālāk mācāmies instrumentu, turpinam negūt prieku no tā, bet arī ieguldīt smagu darbu, lai tas skanētu vēl labāk, precīzāk, ekspresīvāk. Un tas viss tā izpratne, kā veidot to instrumentu, to skanējumu, tas arī tikai varētu teikt, šobrīd ir tādā visaugstākajā sapratnē salīdzinot tā, kā bija agrāk. Jo var viņu, protams, ieslēgt vienu tembri un spēlēt un teikt, tur baigi forši viss ir, es varu izdarīt, bet mums tak ir vēl 9 reģistri. Tur ir kaut kāds 250,000 kombinācijas iespējams ar tiem reģistriem. Mēs, protams, nekad tik daudz neizmantojam, mums ir pamata tās visas lietas, bet kurā brīdī Leslī pagriezt, kurā kā man iespēlēt šeit, tur ir baigi daudz, mēs varam strādāt ar krāsām, krāsot, tur gribētos tagad arī paklausies tāds, Jareds Golds. Jareds Golds, Jā, fenomenāls, arī Hammond ērģelnieks, amerikānis. Viņš spēlē ar Deivu Straikeru kopā, arī, protams, visu kaut kur Ņujorkā. Tas, kā viņš frāzē, tas ir unikāli. Un tas ir viens no man arī top māksliniekiem. Un tieši ļoti interesanti, kā, teiksim, es nesen klausījos koncertu, kā viņš tādā baznīcas manierē viņam iet ar kāju pedāļu, viņš, teiksim, balādēja un ar abām rokām, teiksim, uz augšējā manuāļa, saliek skaņu ļoti smuki un spēlēja, principā, 2-3 minūšu ievadi. Ļoti skaisti. Tā kā es gribētu arī tajā aiziet, bet tur baigi, tur parādās harmonijas zināšanas, un tur, jo tas viss uzreiz ir jāspēlē. Jā. Tā kā tas, plāniem ir turpināt muzicēt, mēs strādājam arī tādā sastāvā interesanti, kur mēs tautas dziesmas aranžējam. Tad tur ir vokāls, es un bungas. Bungas Kaspars Kurdeko, zināms, mums Latvijā vārds arī, un dzieda Aleksandrs Špicbergi, principā nāk no akadēmiskās mūzikas vides, un tad mēs tādi improvizatori, principā pavadam, bet mēs visi rakstam to mūziku, un tad tur kopā sanāk diezgan interesanti tie žanri no džeza, funk, groove līdz rockam, kaut kas ar tur viss griežās, sajaucās kopā,
Nu jā, un turpinu arī kaut ko pats rakstīt kaut ko tālāk savu, un kas to zina, varbūt kaut kad būs vēl viens. Nu, būs noteikti. Vēl viens ieraksts. Noteikti. Tad jāpārspēj iepriekšējais. Varbūt kaut kādā ziņā. Nu, varbūt. Kaut ko vēl spēcīgāk. Lai būtu otrais, tas galvenais. Otrie ieraksti esot tie grūtākie, tā vismaz saka. Otrie grūtākie. Varbūt, jā. Nav vēl bijis nekad. Jā. Ja tev iedot iespēju ceļot laikā telpā un dzirdēt jebkuru mūziķi, dzīvu, mirušu, uz 2 minūtes tikai, kur tu izvēlētos? Pilnīgi jebkādu? Jebkāds žanrs, jebkurš laiks, ieraksts, koncerts, mēģinājums. Vai te īstenībā pat tik būtu jāizvēlās man? Es, protams, pirmais sāku domāt par Hammondu, vai ne, kas būtu, bet es vairāk, tur tā lieta, ka es vairāk kaut kā, protams, novērtējot visas mūzikas, vai ne, tās pirmsākums un tā tālāk, es kaut kā vienmēr esmu. Man ir tas, kas man patīk, un es arī to klausos, un es eju un rakstu un spēlēju to, kas man patīk. Man tas laikrādis ir nedaudz tāds neiet tur zem 50. gadiem. Stīpri pēc tikai ieslēdzās tālāk, bet man tagad droši vien būtu jāizvēlās, tad droši vien Johns Coltrane's varētu būt. Jo tas, ko viņš dara, tas tur. Un tad man īstenībā vēl arī ļoti patika tāds pianists amerikāņu, kurš, man liekas, ka 2013. gadā arī, diemžēl, devās aizsaulē. Viņu sauc Mulgrews Millers, Mulgrew Miller, pianists. Viņam ir ļoti interesanti arī tāda, kā varētu teikt, hardbop. Tas spēles, aptuveni tas stils, bet viņš tā kā vēl viņu tā kā paceļ vairāk, un viņam kaut kas viņam tāds bija, ka viņš mans viens arī no fanu favorītiem tā. Bet ja vien, tad... Viens, varbūt, ka tad Coltrane, tad jāsaka, jo tas ir viens no lielajiem dūžiem, tur. Es zinu, ko es šokar darīšu, nezinu, ko tu, bet es šokar uzlikšu Jimmy Smith All About, šo viņa ierakstu, Jimmy Smiths, burvīgais verba izdevumā. Ko tu šokar darīsi? Šovakar ir īstenībā koncerts. Jāapmeklē koncerts, ir pie mums brauc Pīters Bernsteins, kas ir amerikāņu ģitārists, arī viens no lielajiem vārdiem, kas ir, es gan nedaudz sabēdojos, ka viņš nebrauks ar Goldings un Stewart. Jā, kā es pieminēju, Goldings spēlē Hammondu, bet tu būs dzirdams kvartetā, tepat Hannes Peronā. Es domāju, ka tā ir tā reize, kad ir jāiet klausīties. Un tāds šovakar muzikāls plāns ir. Lai izdodas. Un arī Jersiks jaunā studija, es domāju, ka otrs albums varētu šeit tapt. Noteikti, vecajā jau diez vai. Jā. Tā kā, paldies par sarunu, paldies, ka atrad laiku. Man tiešām ļoti liels prieks par šo lielisko ierakstu. Tā ir tāda jau Latvijas mūzikas vēsture.